liks, kā īsti gribas iesaukties, ejot šeit Kalsnavas arborētumā starp košajām peonijām un citām kolekcijām. Un pie tam laikā, kad šeit tiek piedāvāta arī ļoti plaša kultūras programma. To apliecina arī RTV uzrunātie apmeklētāji, kuri visas dienas garumā šeit ierodas teju no visas Latvijas. Skaista dabas atpūtas stūris ar skaistumu un smaržu. Nē, es salīdzinātu ar Itālijas alejām. Jā, arī. Jā, Itālijas. Mēs esam bijušas, nedomājot, ka neesam. Man atgādina Parīzes Luija 15. Parkus. Sajūtas ir burvīgas, ārkārtīgi skaisti ziedi, krāsas. Latvijas atmosfēra, kas šeit ir braucām speciāli. Redzēt sākumu, kas ir agrās peonijas, uz Jāņiem būs vēlākās, tad atkal jābrauc skatīties vēl pēdējie ceriņi. Un jāiet skatīties vēl rododendri. Mēs te ne pirmo reizi, mēs bijām arī uz raganu balli. Alte vadījā. Vau! Un mums bija maskas, un mēs bijām šeit, un mēs uzvarējām, un mums bija balvas. Un iedāvāja naudas koku. Un no tā laika, moins, mēs esam bagātas. Mums ir pensijas. Tā ir zainavas un kultūra, tas iet patiešām roku rokā. Un šeit... Ikdienā jau ienākot dārzā, mēs tā teikt, varam kaut ko saklausīt un sajusti, bet tad, kad mēs tam pievienojam klāt patiešām šo te kultūras skanējumu, tad dārza sajūtas, satikšanās prieks un emocijas ir vēl dzīvākas. Arborētumā visa mēneša garumā ienāk daudz un dažādas kultūras programmas. Sākām ar Gunteru Raču un noslēgsim ar skaistu, skanīgu programmu, kad Cēsu zvanu ansamblis ar saviem zvaniem, respektīvi muzicēs un pieskandinās dārzu. Kā zināms, dārzu saimniekus šobrīd satrauc ilgstošais sausuma periods, taču kalsnavieši uzsver, ka peonijas nemīl mitrumu. Līdz ar to pagaidām satraukumam neesot pamata. Tiesa, ja vajadzēs, tad dārzs tikšot arī laistīts. Lielu skādi neesot nodarījusi arī izvadītā ziema un postošās pavasara. Peonijas izstrēžu ziemi ir labi, un, protams, ka nāca tās salnas, un kur jau paspējām ātrāk izstādīt tās salnas ar ķēra, tos jaunos stādījumus, bet savukārt visas ptites jūtās ļoti labi. Attiecīgi dabu pati visu saregulē. Kokaugi un arī te peonijas nemaz necentās tā agri mosties. Pašas sevi pietaupīja. Šogad teritorijā ienāca vairākas sugas un arī krūmveida peonijas. Dārzā ir jau vairāk nekā 300 dažādību, gan sugu dažādības, gan arī šķirnīšu dažādības. Un tas viss kontekstā ar dažādām kultūras pērlēm Kalsnavas arborētuma apmeklētājus sola priecēt visu jūnija mēnesi. Atklājot, cik saulēk teju katrā lauku sētā ziedošā pujene var būt gracioza un dažāda. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, Vidzemes televīzija.